Jūs zināt, ka filmās ir, tad, nu, tā kā, kad nomirst, tad nonāk paradīze, un ļoti bieži to attēlo, ka ļoti gaiša telpa, kur viss ir balts. Tā, ka, nu, nevaram, taču viss jau tā ir nu, fikcija, bet nu, par to, kā, kā tu ar to fikciju radi to pārtraukumu realitātē, vai kā to sauc. Jā. Man ir klusums, bet ir skaņa, kad kādreiz ir bijis nereāls trācis, tur ir bijis šausmīgi daudz cilvēku un tie laiki, un pēkšņi tas viss ir tā kā aizslaucīts. Sākotnē viņš atradīsies tajā sterilajā vidē, kas būs tā priekštelpa. Un tur mēs vēlēsimies parādīt to sajūtu, kas rodas pilsētās un vai nu pastos, vai nu lidostās. Jo Melders pats strādāja akadēmijā un katru dienu pasniedza cilvēkiem, tēlniekiem visu mākslu, bet nestoties to, viņš vienalga katrā brīvajā savā brīdī brauc uz laukiem un palīdzēja tur ravēt dobas, lasīja kartupeļus visu. Visu lauku darbu staisīja. Plāns parādīt to viņa dzīvi, kā tas viss izskatās. Jo viens ir tas, ko viņš prāda savas darbos, otrs ir tā viņa iekštāpa un tā vide, kurā viņš uzturās neviktīgi. Vēl būs liels saimes galds, tā kā parasti ir pieņemts tajās mājās. Visās acijās, kur ir galds tik lietots gan ikdienā, gan kāzās, gan bērēs. Un... Pēdējās sekundes līdz lielajam pasākumam. Ciņas ir rociņas. Tam taidi, kas ar